siena ķīpa ūdenī, apmēram līdz vidum. Pavasaris kā laba dziesma piesūcina smadzenes ar meltiņu, no kura dienām nevar tikt vaļā. Zeme vilkst, līdz atvilkst un laiž sevi pa straumēm. Ziemas, kurās zeme nav sasalusi, upes aizputina vairāk nekā gribētos. No krastiem ieskalojās auglīgās zemes daļas, vēlāk tad upē lielākas briesmas aizaugt. No atvilguša purva upē stīdz brūna rāzes straumi, bet dod arī lielāku noturību pret visādām zivju slimībām un infekcijām. Iespējams, tieši dēļ dzelzceļa savienojumiem Latvijā līdz šim nav konstatētas plašas zivju slimību sekas. Hesu īpašnieki sniega laukus uzpludinājumu krastos mēdz saukt par savu iesaldēto kapitālu. Zivīm sniega ūdens nav paprātam. Plīvojot no mākoņa maliņas uz zemi, pārsliņas savāc putekļus, tvaikus un piesārņojuma daļiņas, kas pavasarūdeņus dara skābus, rūgtus. Kad gaujā pludo pali, zivis patveras vecupēs vai pietekās. Tur ūdens mazāk duļķēns un garšīgāks. Ko zemūdens pasaulē nozīmē duļķēns ūdens? To pašu, ko cilvēkam vasaras dienā braukt pa putekļainu ceļu, uzreiz aiz priekšā braucošas mašīnas ar atvērtiem logiem. Elpojiet dziļi, ēst un uzdzīvot negribēsies. Aizsprosts pavasara ūdeņiem ļauj piestāt savā skrējienā. Smagākās saneses sagulst dziļākās vietās. Aizsprosts aizsērē, mazinās tā tilpums, un ar laiku tas var tapt par seklu sanesu pļodu, ja vien straumi to ļautu. Drosteliņas un drumsteliņas visas pošās uz jūru. Nevienam negribas ļauties dzīves nestajām pārmaiņām. Pirksts sažņaudas, saknes cieši tur krastā. Nekas mani no šejienes neizkustinās. Tad atpeld bebrs, aiznes stumbru uz ēdnīcu, un krastā paliek nograuksts izcilnis. Kas tur bija? Kas vairs atcerās? Zīmuļa gals smiltī.